Vakar mēs turpinām mūsu Chocolate and Pepper sarunas. Šodien pie mums ciemos ir viesturs Čepulis. Čepulis, jā. Es vienmēr... Man vienmēr sanāk tā. Mēs turpināsim iztaujāt viesturu. Iztaujāsim viesturu par to, kā viņš nokļuva komandā un kā viņam sākās spēle. Hokeja. Sveiki, viestur! Sveiki, labvakar! Nu, pastāsti lūdzu, kā tev vispār sākās tas hokejs, no kurienes parādījās tā vēlēšanās spēlē? Vispār hokejs, tas jau sākās, nezinu, pamatskolas, sākumskolas gados. Uz dīķi spēlējām, nu, brālāns, tas tur Rīgā trenējās. Ierādīja man tos pirmos visus soļus, tad visu parādīja, kas un kā jādara. Un tā es tur centos viņu panākt, kā es vien varēju, sitos kā varēju. Mums tur nākotnē ciemata arī daudzi čaļi, kam patīk hokejs, tā arī mēs tur baršas sitāmies pa to laukumu. Arī visi pa dīķīti. Citus gadus mums tur pagastā uzlēja arī ledu, bortus apkārt aplikt, tad bija labāk, protams. Bet pagast svecis slinks, aš nedara tā. Bet tā trenējies, nekur neesmu, tikai tos dīķis un visi. Un tos brālis viņš spēlēja? Brālēns. Viņš kaut kādā komandā spēlēja? Vai... Viņš Rīgā sāgā trenējās. Jā, kādreiz. Viņš tagad arī tur veselība kaut kas uzteica. Amatieros arī spēlē tik augstākā līmenī. Bet gribējās viņu pārspēt? Viņš... Nē, nu jā, es jau... Kamēr jauns bija, tikmēr jau vēl turēja līdzi. Gadi gāja tur. Viņš pasteidzās priekšā. Un pēc tam bija kaut kāda pauze garāka vai kaut kā tu uzreiz atradi amatieru hokeju vai kaut kādu? No, amatieru hokeju es īstenībā diezgan vēlu atradu. Arī tas pats brālēns mani brocēnos ievilka tur vienā komandā. Viņš tur braukāja no Rīgas un sanāca pa ceļam mani savāktīju. Tā arī sāku spēlēt amatieres brocēnos cikas gadus. Divus, ja nemaldos, nospēlēju, un tad sāku Jelgavā spēlēt, tomēr tuvāk, un brocēm ir gabaliņš, tur, ko braukāt. Tur arī tā komanda, pajukam uzliet, tad slikti palika, kā saka, negribējās vairs braukt un spēlēt. Un tad uz Jelgavu tevi kāds atvilka, nu, vai tu pats gāji un tā tēmēji? Tur, tajā, kā ekskursija laikam saucās, tā komanda iepriekš. Un tad es aizgāju, tad tas nosaukums tieši uz tēretu mainījās, nu mani tur... Arī, kas tur ar nākotni saistītie cilvēki. Vitālijs, Sergejs un Artis. Tie tur mani teica, nāksi spēlēt, nāksi, nu tā arī. Es īsti neatceru skaits, bet aizgāju, bet nu aizgāju. Nu viņi tie lielākie ierosinātāji tam visam. Un piemēram, no bērnībā te ir bijis kāda komanda, kas te tā iedvesmo, kur tu skatījies? Jā, bija. Es tur NHL skatījos pa Teļuku maziņš. Man baigi patika Detroits Red Wings, kur arī tie visi. Aizermaņš, Šenehens, Fjodorovs bija tāds sastāvs. Un, protams, arī sakoja līdzi latviešiem NHL tur, kad bija Ozoliņš, Krastiņš, Žoltaka, Sirbe. Baigi patikās arī. Kad Daugava tur spēlē visu, nav īpaši nekas ar. Tagad vairs nav, nu jā. Tas ir Rīgas Dinamo. Jā, tas Dinamo bums, tu visu pārņemis tagad. Jo citas komandas jau nav īstenībā cilvēki. Nu jā, tagad visi baigi ieciklēšies, tad Dinamo, brauc uz Dinamo. Neskatoties ne uz rezultātu, ne uz... Jā. Pastāsti lūdzu, par ko tu domā spēles laikā? Vai... Nu nezinu, kā labāk epizodes nospēlēt. Nu, tas ir grūti, kā kurā spēlēt īstenībā sanāk. Pret kaut kādiem tādiem trakajiem pretiniekiem, kuri tur grib bortā iegrūst, tad ir jādomā kā pie apmales tur ātri un veiksmīgi nospēlēt, vai tur... Citi nesaprot, ka tas, nezinu, nav tāda... Baigais spēka hokejs vai kāds tur, citi tur baigi tur mēģina tevi ielikt tur bortā tā, ka nemetās. Bet es jādomu arī, vai tu tur ātrāk tiec prom no turienes un visu.
citās spēlēs atkal domā, kā tur rezultātu noturēt vai ko tur. Pabļaustīties arī nākas citreiz, lai citi skrien. Ir tā gadās, ka mājā viens skrien, divas lidinās skatās. Nu, gadās pabļaut arī. Padzināt viņus. Jā, bet es neesmu tas lielākais bļāvējs. Artis, tam jau patīk bļaustīties. Intervijā viņš gan nebija. jā, es dzirdēju. Un tev ir kaut kādi tādi, tiksim, mēķi, spēles mēķi, kaut kāds, ko tu gribi panākt, lai, piemēram, vairāk punktu sapelnīt? Vai... Pirmais mērķis ir, lai nu, komanda pirmkārt uzvar. Pēc tam jau, nu jā, lai maiņa veiksmīgi nospēlē pats punktus sakrā. Tas jābūt primārais, lai jau komanda tās svarīgās spēles, kas vajadzīgs, lai paņem. Bet ir tāds sacensības gars par tiem punktiem, nu tāds... Nedaudz jau ir tāds, ceļot, kuram saprotams sacensību princips, tas vienmēr bija un būs. Tur var neteikt, tā es visam par to nedomāju, bet tā nav visi par to, lai doma paskatās tam, lai atpalieku, senās iemetas, tā ir. Nu, stimulē nedaudz. Ir, jā. Un vismaz visu komandu tevi uzskata par ārkārtīgi mierīgu, ārkārtīgi smaidīgu cilvēku. Bet tev ļoti bieži sanāk iesaistīties dūru ciņās, kurās tu turpini smaidīt. Lai... Tā komanda. Ja man citreiz smieka nāk par tiem pretiniekiem, vienkārši arī kaut ko viņi tur nezinu, ko viņi grib pierādīt. Es tur smējos par viņiem. Tās dūru ciņas tā arī. Pats jau tur baigi nelien, es vienkārši tālu pašķirt gribu, bet nu viņi paši ielien virs un ko te darīt. Tur nākās. Kas? Bet ar boksu tev nav nekādas sakarības. Nē. Tev ir hobijs volejbols. Jā. Patīk. Kā viņš tev tā radās? Nu, pamatskolā mums bija treners ļoti labs volejbola. Nu, pēc skolas pulciņš. Un tā mēs tur arī Džeki diezgan trenējāmies. Augumi mums bija mazi tajā laikā, tāds baigo sasniegums nedabūjām, tagad paaugāmies un tā tīri normāli spēlēm, arī tur tādām sacensībām braukājām. Interesanti. Nu, vasarās pārsavēts tādu pīčiņu uzrauc ar 4-4, tas man baigi patīk. Kaut kādā komandā konkrētā tas... Nē, mēs paši tur savācamies, kas tur... Tie paši vecie, kas tur bijām. Jā. Nu, citi tur spēlē, dažs labs tur, daži, nu, arī amatieru līgās tur pa Latviju vizinās. Bet pārsvarā tā mēs novada sači kaut kādu, kur padzirdam, tur aizbraucam. Tā. Un, nu, tad sanāk, tu sports tev iet visu laiku, tu esi absolūti sportists. Jā, baigi patīk. Tavā personīgā dzīvē tas netraucē? Netraucē. Nav baigās pretenīs atkal, okei. Nē, sports. Sports, kā var sports traucēt, tas jau nav, nezinu. Iet uz bāru sēdēt, dzert katru dienu. Tas jau tā. Bet dažreiz tev volejbols ir pat svarīgāks pa hokejs, kā mēs tā. Nav, tas ir sviests. Varbūt, ka tur ir baigi svarīgi sači kādi, nu, gadā tur reizi mums troļi, kā... Tad es arī citreiz, nu labi, to vienu spēli var izlaist hoķi arī, tur paskatās, tur komanda, nu tiks galā tīts, var izlaist. Tā, bet tā man kaut kas pirmā vieta. Ar ko tu nodarbojies ikdienā? Mācos, mēģinu skolu savu pabeigt un arī piestrādāju tur šur tur. Darba aizsardzības speciālists. O! Es tad kaut kādām arī ar celtniecībām... Nu, tas ir, jā, tur kurām firmām vajag tur papīrs un sataisu. Nu, tas ir, ņemot vērā tos prasījumus, ir nopietns darbs. Jā. Un vai tev darba kolēģi vai... Kolēģi, nē, nu ir tie cilvēki, kas tur ir. Vai no skola, nu, tur, kur tu mācies, vai cilvēki zin, ka tu nodarbojies ar sportu? Bet tik draugi man to liekas, to zinu vairāk, kas tev baigi nestāstu visiem īpaši. A draugi nāku spēlēt? Jā, brāls mums tur. Ir arī citi, kuri vēlas iesaistīties arī tur komandā. Es viņam saku, nāka trenēties tur. Sita tārā no sastāvā, kuri tur švakā. Mums ir cita roba sastāvā, kā saka. Ir kur daudz? Ir.
Ko tu vari pateikt par komandas faniem? Jā, mums, man liekas, labākie fani no visiem. Pagājušais mīta vai arī tur bija, nezinu, brīnums, kas atnākuši daudz. Tā pārsvarā mums visvairāk citiem vispār nav nekā. Mums tā vienmēr maliču baigi. Super. Un uz intervijas beigām es tev gribu pajautāt, kāda būtu tava prognoze? Kādu vietu iegūs komanda šajā čempī? Trīniekā jābūt. Cīnīsimies jau pa pirmo, bet trīniekā taču jābūt. Tas ir savādāk nevaru vienkārši. Jāsitās par pirmo vietu, bet nu, trīnieks ir zemākais mērķis. Pirmais ir uz to, uz ko mēs iesim. Tad pēdējais zaudējums nav ietekmējis to? Nē, mēs jau zinām, ka tā spēle tur mums īpaši neko neizteiks. Bet nu, uzvarēt viņu vajadzēja. Bet nu, citi zaudējumi nāk pa labu, kā saka. Mācīsimies no kļūdām. Skaidrs. Paldies, Viestur. Paldies jums. Tiekamies nākošajā intervijā.